Šādi Rail Baltica plāns izskatījies nu jau vairāk nekā 10 gadus, kopš projektu sāka īstenot. Satiksmes ministrs Kaspars Briškens šodien atklāja, ka visu paredzēto līdz nepieciešamajam 2030. Gadam paspēt nav iespējams. Tādēļ varētu tikt būvēta daļa no sākumā iecerētā. Visgatavākais šobrīd ir posms no Lietuvas robežas līdz Misai, kur tālāk sako dzelzceļa atzars uz lidostu. Pirmajā kārtā jāizbūvē arī savienojums tālāk uz ziemeļiem līdz Igaunijas robežai. Atsevišķi savukārt Rail Baltica dzelzceļu varētu savienot ar lidostu Rīga, kur šobrīd top viena no divām projekta megastacijām. Bet, lai izmantotu arī otru staciju, Rīgas centrā, klāt jau esošajām Krievijas platumas liedēm, varētu piebūvēt savienojumu no Imantas līdz lidostai. Mums ir šī iespēja vēl krietnu laiku pirms Rīgu sasniegs Rail Baltica uzbūvēt šo funkcionālo savienojumu starp divām mūsu stacijām, palaist tur mūsu Škodu vilcienus, attiecīgi šo uzbērumu no Imantas līdz lidostai veidojot priekš diviem sliežu ceļiem, kas nekādā mērā netraucē nākotnē, kad Rīgu sasniedz Rail Baltica, uzlikt blakus arī Rail Baltica sliedes. Jāpiebilst, ka lai ietaupītu, pirmajā kārtā jeb līdz 2030. Gadam, visā Rail Baltica garumā plānots tikai viens sliežu ceļš, kas varētu ietekmēt vilcienu kursēšanas biežumu. Šodien ministru kabinetā notika Rail Baltica veltīta tematiskā komiteja, kur par šādu iespējamu scenāriju runāts. Tomēr politiskas vienošanās valdībā par to arvien nēsot, norāda premjerministra Evika Siliņa. Viņas ieskatā tehniskie risinājumi gan ir sekundāri, galvenais – kā nofinansēt samilzušās projekta izmaksas. Es domāju, jautājumi par sliedēm, platajām vai šaurajām ir sekundāri, kamēr mēs neatrisinām visu kopējo projektu ietvaru. Jo šobrīd projekta kopējās summas, kas provizoriski tiek sauktas, tālu atpaliek no tā, ko mēs varam šobrīd atrast Eiropas mums iedotajā finansējumā. Finanšu ministra Arvi Lašerādena ieskatā projekts beidzot sāk iegūt ekonomiski jēdzīgus apveidus. Taču bez Eiropas Savienības finansējuma, kur jau tā nepieciešams arī 15% valsts līdzfinansējums, lai Rail Baltica uzbūvētu, valstī aizņemoties neizbēgami savus maksas būs jāatver plašāk. Ir jāskatās, ir jāmeklē, kā to darīt, un te ir divi virzieni. Tad PPP risinājumi, Latvija māk to darīt, Ķekavas apceļš, ļoti labi. Otrs liels jautājums ir jautājums par starptautisko banku iesaisti. Satiksmes ministrija tālāko plānu par projektu attīstību valdībā varētu iesniegt tuvākajā laikā. Ministrs Kaspars Briškens sola, ka tas būs pieejams arī plašākai sabiedrībai, nevis noslepenots, kā daudzi citi iepriekšējie dokumenti par Rail Baltica. Krišs Kairs, Alfs Perševits, Latvijas televīzija.